Labs rīts. Ir sestdiena, un es dodos uz... Bet vispirms jāsavāc Artūrs un Andris. Mēs esam ieradušies, beidzot, šitie divi dunduki arī ir satikt. Sveiciens visiem no sitequid.lv. Mēs esam Hypertownā. Jā, varbūt padalīsimies ar iespaidiem par šodien redzēto, neredzēto. Par iespaidiem? Tieši iespaidus man dzirdēt pirmos par salīdzinot ar pagājušo gadu. Jā. Nu, salīdzinot ar pagājušo gadu, es laikam, es, tā kā man deva vārdu, būšu pirmais. Man patīk būt pirmais. Es varu arī pirmais. Nē, it's totally fine. Nē, es negribu, liec man mieru. Par iespaidiem runājot, pagājuši gad bija vairāk, es nezinu, uz tehniku un gamingu balstīts, un urbānā kultūra nebija tik ļoti skarta. Šogad ir vairāk balstīts uz urbāno kultūru, to nevar noliekt, bet varbūt ir mazliet garlaicīgāk priekš manis nekā bija pagājuši gad, jo... Ir forši, kad ir atbalstīts dejas, ielu kaut kādas izklaides, tie paši drift kāri un viss tas lieliskais pasākums joprojām notiek. Tā arī kā pagājuši gadu, bet viņš ir palicis kompaktāks. Nav vairs atsevišķas zāles, kur notiek turnīri, kur notika turnīris pagājuši gadu, pieņemsim tas pats CSGO. Šogad tā zāle ir mazāka, bet tādā tāpat nav īsti zāle, tas ir atsevišķi tāds placis. Nekur varbūt Artūrs var savu viedokli pastāstīt vēl bišķi vairāk. Jā, nu kā jau Andris teica, šogad vairāk orientējās tomēr uz urbāno kultūru. Un jā, ja tu nāc šeit ar domu, ka do, jā, videospēles, nu tad nu, būs vilšanās. Bet kā urbānās kultūras festivāls izstāde ir riktīgi forši, jo jā, breakdance, k-pops, kas tur vēl ne bija. Fortnite turnīrs, čaļi, Fortnite turnīrs. Jā, tur arī CSGO fināls notiekās vakarā. Es nezinu vispār, par kādu urbāno kultūru mēs runājam. Tā kā, jā, videospēles kaut kādas ir, kaut kādas ielu lietas ir. Es nezinu, kas ir urbānā kultūra saistīta ar drogām. Man pilnīgi nav skaidrs, godīgi pateikšu. Maybe it's Maybelline. Es nezinu, tur laikam viņi vairs nevar redzēt. Tur bija Mr. Kašers arī. Es nezinu, ko viņš šeit pasaudējis. Godīgi pateikšu. Kāpēc Jāmiks jau aizstinās staigāt, jo viņš visu nokavēja? Jāmiks kā, jā. Bet man pirmais gads, es nedēļuši, ka ir garlaicīgi, ir interesanti, ir šis tas, ko redzēt, tie paši kontrolieri, kas bija Instagramā mums bildīti, ir video noteikti arī būs jaunie 3D printēti. Būs arī apskats kaut kādā brīdī. Jā, tas īstenībā ir ok, bet tā kā prasītos varbūt bišķītiņi ar lielāku akcentu, tomēr tā kā varbūt to urbāno kultūru, gamers, nu uz visu to, kas tiek akcentēji. Nē, šo urbānā kultūra šoreiz vairāk uzsver, pagājušo gadu bija vairāk tehnoloģijas. Tehnoloģijas arī. Es tagad plānu skatoties, bija Tech Expo ielikts plānā, vai ne? Bet pagaidām es neko īpaši no tā Tech Expo neredzu. Viens rokas pirkstiem var saskaitīt. Runājot par Tech Expo, ja pagājuši gadu bija vairāk tehnoloģiju, krietni vairāk bija monitori. Nu, es nezinu, vai 70 vai 80, bet vairāk par 50% noteikti. Visas statistikas ir izvēlētas no pakotas. Es nezinu. Par statistiku es zinu par faktiem. Pagājuši gadu bija HP ar samiem omeniem, bija LG, kurus pārstāvēja Elkors. Lielākā daļa joprojām ir uzskaitīta, ka atbalstītāji sponsori no visiem uzskaitītajiem. Jā, nu, sponsori viņi vēl aizvien ir, jā. Bet ziniet, tomēr šogad ir viena zāle, jā, nevis divas, bet viņi ir izmantoti daudz. Atvainojos, man te visādi zvan.
viņi ir daudz efektīvāki un ergonomiskāki ir izmantot, jo tiešām tu tagad teici, te nav vienkārši bats un tukšums milzīgs, kad nu, tur kaut kam ir jābūt vai kā. Tiešām tādā ziņā ir bišķiņ patīkamāk un... Parādīt, kāds vispār pie valmi izskatās. Tas viss pasākums liekas, nekā tas bija pagājuši gadu. Pagājuši gadu bija pārāk daudz tukšumu, un tu nesaprat, preš kam te tas ir, preš kam te tas ir. Te ne urbānā kultūra, ne videospēles, nekas tāda sajūta, ka vienkārši atbrauc Samsung un LG parādīt savus jaunos televizors un VR. Ot, pagājuši gadu bija tāda sajūta. Un CS turnīrs. Nu jā, kaut kā tā. Es nezinu, var kaut ko varbūt redzēt, tur daudz nevar... būs garāks video materiāls vai arī šitais būs daļa no garā video materiāla, to es vēl neesmu izlēmis. Bet nu, kaut kā tā, man liekas, ka varēja būt nedaudz labāk, nedaudz vairāk. Īstenībā mums vajadzētu aizbraukt pie kaimiņiem, tā kad gan Igaunijā, gan Lietuvā notiekās. Pastīties tīri to starpību, kā notiekās pie mums, kā notiekās pie viņiem. Organizātori, protams, vieni, bet es pieņemu, ka varētu būt kaut kāda starpība. Šogad nesanāca uz Tallinu aizbraukt, bet tas noteikti jāieliek plānās kaut kādām citām dienām. Cerams, ka Gamescom būs labāk. Jā, tas tāds maziņš spoilerīts, jā, SideQuest šogad tā oficiāli dodās uz Gamescom par to informāciju gan vēlāk, tā ka tuvosies, bet jā, nu. Beņemsim salīdzinot atkal pagājušo gadu, jā, ir sajūta, kad viss ir kompaktāks un vairāk piebāsts, jo pagājušajā gadā, kā jau Artūrs minēja, ir ļoti slikti nu, tā kā ir divas lielās zāles, kuras nav pilnīgi aizpildītas ar kaut ko vispār. Viņas izskatījās diezgan patukšas un sanās tāda blandīšanās apkārt. Šoreiz ir viena zālē, kurā ir viss, kas vispār ir šī lieliskajā Hypertown 2000, kas viņš sanāk, 19, 20? 2020 oficiāli, ja? 2020. Lūk, ir ļoti forši tā viss salikts, sakomponēts, to jūs visu, es cerams, redzēsiet video, kad viņu interesi ieliks kaut kur šeit. kaut kur šeit iebāzīs. Lūk, ir arī savi plusi tam visam. Ir vairāk un lielāki tie stendi tām pašām gaudas spēlēm. Brain Game'iem ir lielāks plats, viņš ir labāk uztaisīts un labāk organizēts. Placis ir labāks krietni. Nu, nē, saprot, ir tas, viņš ir labāk uztaisījis, ir izkārtnes, viņš ir labāk, viņi nav vienkārši kaut kur stūri ar diviem galbiem, visiem ir stendi, visiem ir teltis, izskatās bišķi profesionālāk nekā pagājušajā gadā. Bet mazāks pēc daudzuma. Ir krietni, ir Artūram, reko saka, viņš priekšā, ka nav muzejs. Muzeja nav, jo šogad es arī neesmu redzējis nevienu igauņu vai lietuviešu pārstāvi. Jo pagājušajā gadā bija gan igauņi, gan lietuvieši šeit un ļoti daudzi. Tas paši retrospēļu muzejs. Viņš, ka viņam bija kaut kāds nosaukums, es tagad no sirdiem neatcerēšos. Uz kuru mums arī jāizbrauc. Tā arī bija. Retro, nē, viņš bija nevis retrospēļu, bet in general videos. Nu kā? Nā, vispār videospēļu muzejs. Spēļu, jā. Uz to mums arī jāizdodas. Mēs viņiem... Vēsturis muzejs. Videospēļu vēstures muzejs, jā. Mēs vēl solījām viņiem aizvest pāris tepiķus vecos. Tālūk, vispār ir kompaktāk, ir varbūt tā piepildītāk un tāpēc nav jākās tik garlaicīgi, bet pagaidām man tomēr trūkst tās tehnoloģijas. Man trūkst tehnoloģijas. Divām dienām. Varbūt ne īsti divām dienām, jo es saprotu, cosplay laikam viss lielais pasākums rīt, vai ne? Šodien ir tā, kā pagājušajā gadā bija pirmajā dienā. Jā, nu jā. Kaut kā tā. A, nē, nu labas divas dienas gāja, jā, bet nu, pak Dievs, man beigs kāds zvanīties. Nu, es teicu, man vairāk nav ko piebilst. Jā, pa lielam, jā, nu šāds bija Hypertowns priekš mums. Varbūt mēs vēl kaut ko pierunāsim, ierunāsim un sastāstīsim jums tuvākajās, varbūt, dienās. Bet jā, pagaidām, paldies visiem, kas skatījās mūsu reportāžu no Hypertown 2020. Un kā vienmēr, uz tikšanos portālā sidequest.lv. Updates mums tikko ļoti jauka meitene pienāca Arturs snekojās pagaidām, viņam ir jā. Pats Andris arī. Un es kā loks gaidu uz viņiem abiem diviem. Nē, paldies, man ir pašam sauc.
Thank you.